sveiki visiem! Šis ir mans otrais vlogs no Francijas. Mēs jau esam pie Versaļas pils. Kā jūs man redzētu visu milzonīgo pili. Šī būs jau mana otrā reize Versaļas pilī. Pirmās reizes šīs pils apmeklējums bija tāds viens no maniem sapņiem, jo tā pils ir nenormāli liela, grezna, forša, smuka. Man ļoti patīk pilis, kā jūs visu jums jau zinat. Bet jā, mēs noīrējām mašīnu. Tūlīt parādīšu mašīnu ītraki, jau var redzēt mazliet. Un jā, tad šodienas plānā ir Versaļa. Un tad mēs brauksim augšā uz Normandiju pie jūras Angļu kanāla. Nezinu, kā tieši ūdens skaitās. Bet jā, tūlīt dodamies iekšā pilī. Šādi izskatās mūsu mašīnī. Mums ļauj izauties no Renault Toyotas. Un mēs paņēmām Toyotu. Kaut kāds hibrīds, laikam, kad pusi uz pusi brauc, labi, es nezinu, kā tas strādā, bet jā, tāda vienkārša forša mašīnīte, tā, lūk, viņa izskatās. Dodamies! Esam iekšā pilī, šeit es visu laiku nevaru piefiksēt to vecumu, jo vienā ir līdz 24, vienā līdz 25, vienā līdz 26, Šeit bija par brīvu Eiropas Savienības pilsoņiem līdz 26 gadu vecumā. Izbaudu visus savus ekstras vēl pēdējos Francijā, vēl pēdējos gadu, divus vai trīs. Sākam mūsu tūri pa Versaļas pili. Tā mēs te staigājam. Katra zāle par nākamo greznāka un greznāka. Bet jā, baigi daudz cilvēku salīdzinājuši ar to, kā bija. Kaut kad pirms vasaras maijā. Šo darbu man vispār, man liekas, aizmigt nav iespējami. Kā viņi diez mazgāja gultai šitās augšas? Ar trepēm katru dienu kāpokšā. Labrīgi, nesmēr metali visu laiku. Jā, šeit var tu redzēt, cik daudz cilvēku ir. Mums nemaz nevajag austiņas, mēs kaut ko ejam, tēc visu zin, viņš mums pastāst. Vai ne, mums nevajag austiņas. Bet tā kā, nezinu, tiešām tā greznība vispār nav aprakstāma. Šī vieta ir vienkārši tāda tā kā bilžu. Paradīze, jo visur ir spoguļi, tiešām visur, nu labi, šie pat īsti nav spoguļi, tie ir vairāk, nē, laikam ir spoguļi, bet citur ir tādi tā kā tiešām tīri spoguļi un visur, smuki foni un viss tā kā, jā, tā kā jūs brosiet Versaļu, velciet ļoti tādus smukus, svinīgus outfits, jo te daudz sanāks bildes tiešām, es jums to garantēju. Tagad es savam nākotnes meitām braukšu uz Versaļu. Viņām visām būs šādas kleitiņas un es viņus fočēšu visur. Visur! Es ļoti gribēju suvenīriņus un obdusie veikliņā vīz bija tik smuks. Un labi, ka es šādu kā klarotiņu. Es kaut kad pustiļā nomainīju masku no tās medicīnas, kā es uz šito melno. Jo vēl tā medicīnas kā mums tik nesmuk izskatās bildēs. Un tur ir kā meitenes ņēma nost masku tā kā fočējās. Es vienreiz noņēmu kaut kā nebija pārāk ērta sajūta pret citiem cilvēkiem arī, kas ir atnākuši un skatos uz kādām vēl šarām, kas ir fočējis bez maskas. Tā kā jā, beigās fočējos ar šo maskiņu. Bet jā, tagad esam atnākuši uz to pils parku. Mēs staigāsim vēl šeit un tad iesim uz mašīnu un dažiem brauksim kaut kur meklēs sirmā jau pusdienas. Maksas ceļš. Saulriec ārā. Mēs esam klāt viesnīcā. Tūlīt iesim skatīties, vai visiem ir kur gulēt pēc mūsu rezervācijas. Tā. Kāds paņems? Es varu pati. Pēc mūsu rezervācijas. Viņš ir mazliet brīnījās, ka mēs esam trīs personas. Kā tam būs jābūt balkonā? Būs cilvēciņam trešajam arī gultiņa. Tātad jā, nofilmēšu ātru rumtoriņu. Sadāks vienmēr nofilmē beigās, ka viss jau ir sārdīts. Bet jā, šī nav nenormāli liela pilsēta.
tāpēc reāli nebija baigi daudz opciju. Es paņēmu to, kur bija brokastis iekļautas. Tātad, jā, šāda istaba. Gulta. Un vannas istaba. Tā. Šādi. Kā jā, tūlīt noliksim visas mantas. Un tad jau sāksim domāt, kur iet apskatīt pilsētu, kur iet ēst vakariņas. Jā. Ejam kaut kur jūras virzienā. Un mums jau tā ir pirmie objekti. Pastoties tiltiņš mirgot, tur kaut baznīca izgaismota. Jā, tā diezgan randa pilsētiņa. Nebija priekš tā dzirdējusi. Bet jūras krastā. Liekas kaut kāds kosmosa kuģis. Nu, vispār nesaprotam, ietiņa kaut kāds muzejs. Vulkāna, laikam, tā pa vidu kafejnīcas, kaut kādi restorāni. Es ejam, un tas koks reāli skan tā kā, es nezinu, tie putni tur kaut kādu apokalipsi plānotu. Es domāju, ka var dzirdēt kamerā arī. Nevarējām izdomāt, kur esi mēs. Tad nācām uz indiešu kafejnīcu kaut kādu. Man te ir kaut kas veģitārs, es tā ko jau pišķi pagājušoju to ļoti ass. Bet, nu, viņa jau pas labi. Tad tas porcijas ir, nu, vienkārši, es nezinu, Latvijas zemnieku kafejnīca izmērā. Tāda vista. Tad viņiem vēl tur ir maizītes. Jā, tā izskatās kafejnīca tāda. Bildītes. Viss pa vienkāršo. Labu indiet. Jep. Kurus mēs tā pārēdāmies. Tā kā es tiešām var necēk Alberts un Deicīs ēdīs visu to savējo. Un man tur diezgan daudz palika, bet bija ļoti garšī. Mēs vakarā sanāk bijām Parīzē tie Five Guys, kas skaidrās, nu, labs nezinu, cik viņš kruts skaidrās, bet nu, ir kā kaut kas interesants un foršs. Bet viņš ir tūlu nestāvēja kaut šodien ēdienu. Nu, es nezinu, man ļoti garšo tie veģitārie indiešu ēdieni. Bet, es lieku aizmiņu. Nope. Bet jā, ir ietīgi vēls, es varētu beidzot, es 7 km tā kā nogāju, normāli. Es varētu beidzot salādēt vloga failus datorā. Tik forši jau no telefona, es vēl nereiz neesmu nevienu video failu lādējusi. Datorā es citreiz pat vairākas reizes dienā lādēju. Bet jā, tagad, ievienoju telefonā vairāk atmiņas un tas nozīmē, ka man ir brīvākas rokasteļojuma laikā. Bet jā, viss iešaldēt failus, atpūtīsimies, pazīšos bildes un tiekamies rītā. Mēs tikai nācām uz brokastīm, atgriezīm visādi labumi, franču bagetes dažādas, bulciņas, sieri, gaļas, pankūkas ar Nutellu. Ui, tik forši. Šie viņi dievārījumi, es tādus vedu pagājušajā gadu Latviju. Labs rītiņš, mēs esam jau gatavi. Kā es esmu no Parīzes ārētā, mans outfits jau 2,5 dienas ir šāds. Visi mani smukie outfiti var gaidīt, ārpus Parīzes mani viņi vairs neinteresē. Bet jā, man šodien plānīšu braukt augšā pa to ūdens piekrasti uz tādām populārām klintīm etretā. Un jā, vēl visādām smukā vietiņā. Nav nejausmas, jo tāds baigais nogurums tā, ka negribas gluži kā Parīzē 24-7 visu dienu pilnībā kaut ko darīt. Tāpēc es, man nebija 21 gumijas, tāpēc es norāvu maskai tos tem. Un uztaisīs jau 2 gumijas. Bet jā, izrakstamies no šīs viesnīcas. Nav nejausmas, kur mēs paliksim vēl pēdējā mūsu naktī, kas būs šitā. Bet jā, dodamies. Man tā aizdomu, ka es nereiz vispār to šajā vlogā vēl neesmu pateikusi, bet mēs esam pilsētā, kur sauc Le Havre. Tāda ostas pilsētiņa pie jūras. Tā te izskatās. Paskatieties, kāds vienkārši akmeņi. Tik daudz. Nezinu, jāprasa mūsu ekspertiem, visi zinošajiem, kā viņi te ir nokļuvuši. Tad kādēļ uz kā šī akmeņa te visi nokļuva? Velkoņi vēl piekšā, ostā. Neuzzināsim ne mēs, ne jūs to šodien. Pārskalojuši pāri viļu. Otrā pusē visi sakmeņi, kur bija viņi. Ok, tomēr uznājā.
kaut kā te ir siltāks nekā Parīzē bija. Paris liekas, ka pie ūdens vajadzētu atklāt ūdens, vajadzētu būt vēsākam kaut ko diem vējiem vai kam. Bet jā, mēs tā staigājāmies un vispār ne vējš, ne augstums un pat grādi, man liekas, ir pa kādu vienu vai divu siltāki. Esam Diepilsētiņā, Aitratā. Baigi smukas tādas mazas, mīlīgas mājiņas. Tāda multeņu pilsētiņa. Jā, šī vieta ir super iespaidīga, pat kad saule nespīd. Pasieties tās klintis. Šitā vietiņa vispār. Un nav kādā baznīciņa bāds. Tur būtu tik smagi, tur būtu mašīna jāatbrauc. Bet labas teica, ka šeit seriālā. Kas notika alvis pēc tās alvis? Lupīnā. Tur esot tam čelītīm dēls nozakt šajā pilsētiņā. Viņš tagad meklē. Es neesmu redzējis to seriālu. Bet jā, iesim staigāties. Dušiņ kāpsim augšā. Atradi! Forši. Tomēr uznācām augšā. Mēs jau sākumā domāju, ka nekāpsim, padevāmies. Un paskaties, te pavarās vienkārši vēl viens. Tāds pats, pat vēl lielāks. Man ir šitā jaunā filmiņa kamera, ja? Un man it kā rāda, ka man ir izsišķēts 18 bildes, bet es vairs nevaru viņu uzvilkt. Tā kā man nav un jāsmas, vai es esmu sačakarējis to filmiņu, un kaut kas tur nav, vai arī ir izsišķēts viss, bet rādās, ka 18, tā kā pilnībā neko nesaprotu. Tēt, paskaties, man nevar vairs uzvilkt, bet rādās 18. Tāpēc, ka tev jau bija iebrenzējis, tev ilgi trīs stāvēja. Ko? Man kas visi reāli to vienmēr saka, bet nu tiešām ar kameru nevar nodot to tās krāsas, vienkārši kaut vai nav saule. O, ne, īstenībā uz mākuņiem kaut kas bišķi jau parādās. Tas skats un mērogs ir, o, īstenībā var jau saprast, redzēt, tīturis cilvēciņa augšā pēc stāvara apstāna saprast to mērogu. Bet, nu jā, baigi foršā vietiņa īstenībā šeit pat, ja ir liela motivācija, un, pieņemsim, ja jūs sūtas kaut kādu, nezinu, nedēļu Parīzē, tad šī vieta nākos 2 stundas no Parīzes, man liekas, tā kā ir vērts atbraukt, ja viss Parīzē jau apskatīts nedēļas laikā. Esam benzīntagām pielībā plānu mainījies, mēs tomēr izdomājam braukt otrā virzienā uz Saint Mont Michel, kas ir tā milzīgā Disney pilsētiņa, tā kā diezgan tālu, kaut 230 km, bet jau es tagad taisu šāds makaronus mikroviņu krāsnī. Un tad, jā, es vēl pārģērbšos mašīnā, jo šis autos galīgi nav piemērots tajā pilsētē. Jā, būs varši. Es paņēmu šāds makaronus. Ar 4 sieriem, tad tur mikroviņu krāsnes uzsildīju, un tad to līdz laižam tālāk. Iepašu mēs tagad ar mammu un Annu bijām, mēs gājām tos 3,5 km, cik kājām tur no stāvietas līdz pašai pilī 3,5 km, bet tagad mēs iesēdāmies busiņē, tad busiņš te visu laiku kursai turpšurpu. Un jā, tur brauksim busiņu un atpakaļ iesim varbūt kājām. Bet jā, mums ir vēl tikai stunda kaut kāda apzvanu pa gaismu, tāpēc paldies Dievam, ja makājām, bet jā, tūlīt būsim klāt! Mēs esam klāt! Tagad mēs ievēršījām, tie vispār nebija ūdens. Tagad te kaut kas, maz drusciņi arī apkārt ir. Ej tu nost! Iepriekš te bija mitrums, un cilvēki kādām īpašām tādām kurpītēm slēgāja, bet tagad reāli, nu es nezinu, tāds tā kā pludmale pēc lietas. Un pilsētiņā. Ja kāds vēl skatījies man iepriekšējā vlogu, šī pilsēta, no šīs pilsētas ir iedvesmota Disney multenē sapinušies, Tangled. Jā, tā visa karaliste, kur viņa tās laterniņas laida gaisa, viņa kaut kas tāds ir iedvesmota no šīs te Saint Mont Michelas.
Šajā pilsētiņā ir kaut kādi 30 līdz 40 iedzīvotāji, kas tiešām arī dzīvo. Bet jā, tu vajag šajā lauk maska, tur ir zīme pie pilsvārtiem. Un tad iesim iekšā, skatīsimies. Prasās reāli kaut ko siltu nopirkt dzert, jo ir augsti. Es atkal jau pulšu un elšu, bet uzkāpām augšā. Īstenībā, tā kā mēs bijām, tad tur viss bija ciet. Tagad var, diemžēl, laim vēl tur augstākā, bet tur 11 eiro pieaugušiem un līdz 26 gadiem jau brīvu. Bet jā, tālāk izvesa skats. Tikpat nereāli. Kāds bija iepriekš, un tur visi pilsētiņi šādas mazas ieliņas, mājas, kafejnīcas, tādā garā. Nu, viss jau melna tumsa, izskatās incidenti. Es kaut kā biju iedomājusies, ka viņš reāli viss degs, bet te ir klints. Tā kā jā, laikam, cīs nemaz nav iespējams. Bet jā, arī tik forši. Un mēs arī atpakaļ domājam brauksim ar autobusu, jo mums ir tagad kāds divas, trīs stundas jābrauc uz viesnīcu. Jā? Ujē! Bet kaut cēnāk mums pietiks vieta viņā. Mēs iepriekš sadarējām, cik varētu maksāt viena nakts viesnīcā kaut kādā tajā. Es teicu 250, es teicu 300, galvenais teicu 200. Tā kā mums tas vēl tūlīt jāapskatās. Mēs braucam pa kaut kādu randumu ceļu. Paši skatāmies tālumā spīdšu tādu pils. Scary, ak dievs. Baznīca, kapi un tā pils. Vienkārši. Un izgaismu, tā kā nezinu kas. Jā, esam viesnīcā. Ui, kādā viesnīcā? Esam lidos tā. Cēlāmies šeit kaut kādos, nezinu, pusseptiņos. Tā mēs palikām pēdējā nakti diezgan tūlu lidostai, tā kā mums nebija no rīta ilgi jābrauc. Atdevām mašīnu, lidmašīnas lidostajā car rental atdošanā. Jā, gaidam un tūlīt jau dodamies mājās. Mājas, mīļās mājas! Sniegs un kupenas! Kusti! Čau! Skrien resņuks! Nu tā, mēs jau esam visu šodienu mājās. Vakardien mēs atbraucām. Gāja tiešām ļoti forši. Es nezinu, kāds ir iespējams, bet pa to mazo posmiņu, kurus tos 3 mēnešus, 4 mēnešus nodzīvoju Francijā, man tiešām tāds sajūta, ka man tā valsts ir bišķiņ iekšā sirdī. Kaut vai tas laiks man tur nebija tā kā, nezinu, emocionāli un visādi citādi, kaut vai piedzīvojumu ziņā. Nē, nu piedzīvojumu ziņā bija, bet emocionālā ziņā tur šeit nebija man pat labākais posms. Mazliet par izmaksām limšīnas vietas es dabūju salīdzinoši lēti. Pa viesnīcām kopā visām trijām pa dzīvokli un divām viesnīcām es samaksāju kaut kur mazliet pār 400 eiro, bet Parīzē mēs varējām atrast daudz lētāk to viesnīcu un dzīvokli. Bet jā, mēs izvēlējāmies vairāk tādu bišķiņ smukāku, jo mēs zinām, ka nākamajās dienās nebūs nekas tāda baigi fancy. Mašīnas ir bija, man liekas, 200 eiro uz divām dienām, un tēcla piemaksāja 40 eiro laikam par apdrošināšanu. Es nu tādas lietas, nezinu, nu dārāk nekā Latvijā, nezinu, aptuveni tāds pašas cenas kā kaut kādā Somijā. Viena ēdienreiz varētu būt ap 10 eiro, pārtikas produkti arī līdzīgi. Metro karta bija 7,50 dienā, bet ir jānopērk klāt tā pati karta. Tātad, ja jums nav tā karta, tad 9,50, man bija jau tā karta, pēc man bija 7,50. Bet jā, tās laikam arī visas tādas lielākās cenas. Man liekas, tas ir bišķiņ tāds mīts, ka Parīze ir nenumāli dārga un nes cik daudz naudas vajag, lai pa Parīzi dzīvotos un tā. Viesnīcas var atrast arī tiešām. Tad, kad es pagājušajā gadu pirmo reizi biju tur februārī, es samaksāju pa divām naktīm zem 80 eiro uz diviem cilvēkiem. Tagad mēs samaksājām uz divām naktīm 300 ar kaut ko. Nu, tā kā ļoti dažādos cenu līmeņos
var atrast māju vietas. Tiem, kas plāno ceļot uz Franciju tuvākajā laikā, es tieši kaut kad nesen izziņoju Francijā to, ka viņi pastiprina daudz lielākus no Covid ierobežojumus. Manuprāt, valstī tu pat nevar iebraukt bez vakcīnas, ja tev nav kaut kāds super īpašs iemesls. Un tagad arī visur pilnībā restorānos, muzejos, kino, tādās sabiedriskās un kultūras vietās ir obligāts sertifikāts. Nezinu, kas ir ar divām devām vai trīs devām. Mums ir trīs devas, trīs vakcīnas devas, tā kā ar to mums arī nebija problēma. Testi mums nebija jātaisa, bet jā, tas arī vēl iespējams varētu mainīties. Augot visiem cipariem gan Latvijā, gan Francijā. Ja kādi jautājumi droši rakstiet, ceru, ka jums bija interesanti, un tev tiekamies kādā citām video. Cerams, pavisam drīz. Čau!